diez vai mākslinieks spēja darīt galvu netaisnībai. Visdrīzāk viņš var viņu vairot. Vai jautājums par to, vai mākslinieks var vērst netaisnību uz labu. Nu kā, kurš droši vien? Man liekas, mākslas augstākais uzdevums ir radīt cilvēkos, veicināt cilvēkos pārmaiņas iekšējas. Kas man liek darināt mākslas darbus? Es šeit citēšu Ivaru Henriksonu, kuram bija tāds teiciens, ja vari neglezno. Tad, kas man liek, nu, ja tā nopietni, tad tā ir nepieciešamība radoši realizēties, jo tad, kad es mēģinu neradīt mākslas darbus, es tiešām jūtos ļoti slikti. Iedvesma parasti atnāk. Darbi es vairumā gadījumu gan arī 100% ieraugu. Nu, ar iekšējo redzi jau gatavu. Un tad atliek tikai realizēt viņu maksimāli tuvu iecerēju, jo labāk tas, jo precīzāk sanāk, jo labāks darbs. Protams, tur atšķirīgi mēdīgi, glezniecībā uzreiz ir daudz iespējas, tur uzreiz aiziet sānceļos un tā tehnika pat par sevi ir tik bagāta, ka rodas daudz risinājumu variantu, nu, bet beigās galvenais jau parādīt to domu.